Re! Viss ēters ir te! Mākslinieka Kārļa Vītola izstāde nenotikušais ceļojums uz Ameriku, Kalnciem kvartāla galerijā. Nepiepildītie jaunības sapņi īstenoti zīmējumos ar iztēles un virtuālo ceļojumu starpniecību. Mākslinieks sapludina Google Maps Amerikas ielu skatus ar dažādiem tēliem – pavīt zeltrači, kauboji, ceļmals moteļu vai sarkanā paklāja viesi. Izstādes centrālā es ir sākusies ar bērnībā iekudētu, tā kā Kubrika filmā ir tas melnais, lielais monolīts, ka tu zini – Amerika visu iespēju zeme. Visu savu dzīvi es biju kā vizuālais mākslinieks, kā kino mākslinieks. Man foto bija paslīdējis garām. Bija kaut kāds raidījums, kur atklāja Vivienu Maieri. Un tad es pirmoreiz redzēju, ka foto varbūt arī baigi forši un baigi vienkārši. Es arī nopirku tādu pašu kameru, arī skrēju par Rīgu un man nekas nesanāca. Kā tā var būt? Tāpēc, ka nu, es varu uzzīmēt to, ko es gribu, bet es nevaru nofočēt to, ko es gribu. Tad izdomāju, komiks veidīgi jāzīmē tas, ko es gribētu nofotografēt. Tas, kas man patīk Magnum bildēs, tas, kas man patīk antropoloģiskajā fotografijā, tas, kas man patīk visos tajos lielajos foto korifejos. Ka to var vienkārši čiks uzzīmēt. Zīmējumi melnbaltu estētiku un kvadrātu formātus iespaidojas mākslinieki interesi par melnbaltajām fotografijām, īpaši aizraujoties ar Intas Rukas un Ansela Adamsa daļradi. Savukārt izstādes melnajā telpā skatāmi vectēva Amerikas ceļojuma diapozitīvi un Kārļa Vītola kopā ar klases biedru 1997. Gadā uzņemtā filmu par kādu scenāristu, kurš vēlas iekarot Ameriku. Šī izstāde ir retrospektīva. Šeit ir 97. Gada filma, kas ir radīta, kad viņš bija pavisam tikko sācis savas mākslinieka gaitas. Un arī šie darbi, tajos var just kaut kādu naivumu, ilgas, kas sajaucās kopā ar kaut kādiem priekšstatiem. Ir vienlaicīgi gan šī nopietnība, kas ir cieņā pret un arī alkās pret Amerikas kultūru. Tu arī saproti, ka katrs sapnis ir dzīvāks, kamēr viņš ir neiespējams. Izstāde papildinās radošās darbnīcas pusaudžiem un bērniem. Aneta Lesīte, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.